Latvijā! Viens nekad nav cīnītājs, tikai kopā mēs to varam izdarīt! Jā! Nu, tās tev laiciņš pagāja pēc Eirovīzijas, ne? Nu, cik ir pagājis? Mēnesis, pusotrs? Nu, kā tas tā sajūtas? Jau visas emocijas ir tā kā apkopotas? Labas, ir laba pieredze, labas atmiņas un labas emocijas. Un cilvēki joprojām nodod sveicienus rakstiski un uz ielām un tirgu un veikalā nāk klāt un saka paldies. Tā kā laikam mēs izdarījām kaut ko pareizi, tad pēc sajūtām tā liekas. Es domāju, ka tauta sadavās rokās ne tikai Eirovīzijas laikā, bet arī tagad pēc Eirovīzijas laika. Nu, kas satiekot tev, pasaka to labo vārdu? Nu, tas ir tā, tas tiešām ir mīļi, un tad tu saproti, ka tu dari to kaut kam. Ka tavu darbu novērtē, tas ir lielākais plus visā tajā. Tad tu saproti, tu esi tāds, liekas, ka tu dari kaut ko noderīgu. Mm. Es nezinu, kā to izstāstīt. Bet paspēju pašām nedēļām atpūsties, savākties ar enerģiju? Nu, atpūt tad gluži nesanāca, jo Eirovīzijas bija iekavēts albuma ieraksts, bet tas ir izdarīts. Šodien bija pēdējā diena studijā, Un ir atlicis tikai pēdējā sagatavošanās darba koncertam un augustai koncerts. Tas jau arī vairs nav aiz kalnē, 50 dienas mazāk. Tā kā, jā, nu, tā vasara paies, visu tādā darbīgā procesā, bet tas iedod tādu čosi, tas iedod tādu labu sajūtu. Darbs, nāk par labu. Tad nav laika aiziet uz kādu pludmuli? Atvaisināties. Nu, labi, nu to tu var izdarīt vienu dienu, tu aizbrauc uz pludmali, pasēdi un cik te tu ilgi tās smiltiņas bērs apkārt, un tu kaut ko gribās darīt. Es jau esmu tāds nemieru gars, un gribās jau ķerties jau nākamajiem projektiem klāt, un starp citu ar vienu no dalībniecēm, es netnešu gan kuru, mums iet šobrīd darbs pie iespējamā duet, nu mēs paskatīsimies, kā sanāks. Nu. Darbs ir uzsākts, nu, es domāju, ka rudens beigās jau varētu būt arī jau kaut kas jau dzirdams jau. Jā, tu arī stāstīji, kad mēs bijām Malmē, ka vairāki mākslinieki, vairāki pārstāvi, tā kā, nu, izteica interesi, ka varētu uztaisīt kādu kopīgu darbu, pagaidām viens. Jā, nu, viens ir izteikt interesi un teikt, jā, nu, varētu, tas ir uz tāda emocionāla viļņa, bet reāli ķerties pie darba, nu, tas jau ir nākamais solis, nākamais etaps, tas vienmēr ir, nu, tas parāda to īsto būtību. Un nenosaucot valsti, tāds tālāka valsts, man ļoti mīļa valsts. Labi. Jā. Vispār, ir vērts piedalīties Eirovīzijā? Nu, izņemot to, ka tu atbrauc atpakaļ uz Latviju un tevi ar tevi sasveicinās, saka labus vārdus, karjeras ziņā? Es domāju, ka tas vairāk kā pieredzes, arī, protams, karjeras ziņā, bet pieredzes ziņā iziet tam cauri ir vērtīgi. Ir vērtīgi ne tikai jauniem māksliniekiem, kas tikko ir uzsākuši savas gaitas, bet arī jau nu, tiem, kas ilgstoši to dara. Un tas ir tāds, Nu, kas tev mainījās? Nu, tā grūti pateikt. Tavs tādas vērtības dažās lietās, kuras bija bišķi savādākas kādreiz, vai tur tā, nu, piemēram, tad, kad ir šis te grafiks, un tev ir, tur nezinu, nu, ierobežots stundu daudzums, ja? Nu, tad tu izvērtē prioritātes. Nu, tad pēc tam attiecīgi tagad strādājot pie albuma vai koncerta, arī tas nāk par labu. Es neņemu klāt vairāk darbus, cik es varu panest. Ja es kādreiz, nu, zini, kā tu gribi izdarīt pēc iespējas labāk, un kā tu pateiksi tā nē, un tā, bet tu tā saudzējot savu veselību un savu laiku, diemžēl nāks pateikt arī, nu, šim projektam vajadzēs pagaidīt mazliet, nu kaut kā tā. Bet labi, nu tādos tīros skaitļos, mūzikas traumēšanas platformās, nu palielinājās klausīšanas skaits? Jā, protams. Nu tā kā daudz kārt vai, nu? Nu tad tur jāskatās ir, bet nu tu skaidrs, ka tas jau tas lielais rupors ir
Nu, iespaidīgs, protams. Tev tu tā ne, tas, to jau var paskatīties Spotify'ā. Es nezinu, mums, man liekas, ir pāri 5 miljoniem klausījumu, kas, nu... Nu, Latvijai tas ir ievērojams skaitlis. Protams, ir dziesmas, kas ir klausītas vairāk, bet tas laika posms vienkārši, un kad tu redzi, ka teiksim, tie 80% ir pēdējā mēnesī bijuši, jā, tur attiecīgi. Nu, tas ir interesanti, jā, nu, cilvēki skatās Eirovīziju Eiropā un pasaulē, un mēs varam redzēt to, ka interesanti, man arī pašam bija interesanti, arī pašas tās sagatavošanās laikā nav jau tā, ka tikai to Eiropā klausās. ASV, Dienvidā Amerika, Jaunzēlande, Austrālija, un tu jau redzi tos ciparus. Un joprojām vēstules nāk no Dienvidamerikas, un es sarakstos, forši, es atbildu, es parunāju, cilvēki ir atbraukuši uz Rīgu, atsūta bildi. Ja? Ka viņi ir Rīgā? Ka viņi ir Rīgā, redzi, nu tad, un es vienmēr atbildu ar smaidu, un prieks, ka viņiem nu, patīk šeit, un ka viņiem vērā, ka jēdz ar karstā laikā varbūt kāds aliņš, ja kādam aliņš garšo, vai kādu suliņu, vai apēt kādu gaļiņu. Un nākamais ir tas, ka ir cilvēki, kas pirmoreiz brauks uz Latviju uz koncertu. Kad jau esi atgriezies Latvijā, jau emocijas tā kā pieklusinātas bijušas, noskaties savu priekšlikumu atkārtoti? Vienreiz. Es noskatījos... Piecas dienas pēc atgriešanās es jau pati atpakaļ televizorā pusfināli un fināls nostījos salīdzināju. Nu es tā, es kā skatos, es uzreiz sāku kritizēt. Nu, kritizēju to, bet šādi tad, nu, jā, tā kritika nāk jau, protams, par labu nākotnē, lai nepieļautu tur kļūdas, kuras es uzskatu par kļūdām, bet, nu, tās, lai paliek pie manis. Tas ir manā lauciņā un pašam ko parenderēt, bet jā, nu, es tā nevaru teikt, ka vienmēr var labāk. Protams, perfekcionista, man liekas, galvenais teiciens, vienmēr var labāk. Varbūt, jā. Tagad jau es pieļauju daudzi mūziķi raksta dziesmas nākamā gada Supernovai. Kādi ieteikumi? Mēs saprotam, ka Eirovīzija nav nekādas formulas, bet tomēr. Formulas nav, bet vajag rakstīt jaunieši, rakstāt dziesmas, un ne tikai jaunieši, jebkura vecuma cilvēki, rakstiet dziesmas un piesakieties. Nu, tas ir tā pieredze, nu tiešām, nu to nekad neaizmirsīs, visu šo dzīvi. Nu, tas tiešām ir tā vērts, un pretī konkurence, nu, pasaules līmeņa mūzika, nu, tas pats uzvarētājs. Nemo, nu, manuprāt, fenomenāli atšķirās. Bet arī daudz kritizēts. Nu, ko nekritizē? Visus kritizē, bet uz to, ja nevajag skatīties, kā kritizēt, nu, bet tu vajag skatīties, tiksim, ko jūs vēlaties pateikt. Un galvenais, lai, ja tas vēstījums, jo, manuprāt, lai savienojas ar to pašu vēstītāju, un ja tas stāsts savīs, Tad to var izstāstīt patiesi, no sirds, un cilvēki to dzirdēs. Tas vienmēr tā ir. Nu, tiekamies augustā? Tiekamies augustā koncertā, un nu, tad es došos apakaļ uz studiju. Man pēdējā darba ir izslaucīta vēl grīdas, un darbs ir beidzies. Tagad es strādāju tikai pie koncertu, un viss no tā paiet. Būs iespaidīgi? Būs jaudīgi, jā. Būs ļoti daudz cilvēku, tā kā gatavoties tam arī. Paldies! Paldies! Me slow, yeah, I'd rather let them dig my grave shallow instead of sailing out of something so hollow.